mūs vērtē eksperte, kas pirmo reizi mums strādās starptautiskā izstādē Latvijā no Čehijas, Pani Zdenka Ņukala. You are welcome to the ring. Eksperte un aicinām ringā. Palēnis! Taisinās mums tikai viens dalībnieks šajā konkursā, bet nav nozīmes galvenais, ka šis dalībnieks ir labas kvalitātes. Pamatbalstam uz ietādē te jābūt drosmei šajā lielajā laukumā iznāktu. Jūsu aplausi uzvarētājām tās ir mūsu vistitulētākā Latvijas suņa Magic Sunrise Break Gentleman pēcnācēja grupa. Īpašniece ir Jūzefa Raimene no Latvijas. Eksperti gribēja pajokot un teikt, nē, viņi nedos balvu nākamai, protams, viņi ir nopelnījuši šo balvu. Džentlīts, kā mēs viņu saucam, un viņa burvīgie pēcnācēji. Итак, у нас завершился уже следующий конкурс.